Re, viss ēters ir te! Un Eiropas komisija šodien ierosinājusi jaunas sankcijas Krievijai, kas paredz arī aizliegt ogļu importu no Krievijas un arī tās kuģu ienākšanu Eiropas Savienības ostās. Un tāpat arī šie priekšlikumi paredz aizliegt Eiropas Savienībā iebraukt Krievijas un Baltkrievijas uzņēmumu autotransportam. Un iecerēts arī paplašināt to Krievijas ražojumu sarakstu, kurus aizliegs importēt. Un tajā tiks iekļauti arī kokmateriāli, cements, jūras veltes, alkoholiskie dzērieni un arī daudzi citi produkti. Kara noziegumus atbalstošām personām turpmāk varēs atņemt pilsonību. Par to šodien vienojās Saeimas atbildīgās komisijas deputāti, kuriem vēl jāizlemj, vai pilsonības atņemšanai pietiks ar valsts drošības iestādes atzinumu, vai būs vajadzīgs arī tiesas spriedums. Par to plašāk stāsta Madara Līcīte. Tieslietu ministrijas izstrādātie grozījumi pilsonības likumā dotu tiesisku pamatu atņemt Latvijas pilsonību kara noziegumus atbalstošām personām. Grozījuma autori norāda, ka Latvijas pilsonis, kas būtiski atbalstīs kādas valsts veiktu militāru agresiju un starptautiski sodāmus noziegumus pret citu demokrātisku valsti, veicinātu arī Latvijas demokrātiskās iekārtas apdraudējumu. Tās ir ļoti smagas tiesiskās sekas, kas iestājas personai, kurai pilsonība tiek atņemta. Un šajā gadījumā arī viņas pārkāpumam un tam, ko viņi ir izdarījis, ir jābūt kaut kam būtiskam. Grozījuma paredz iespēju atņemt Latvijas pilsonību personai, kura sniegusi būtisku finansiālu, materiālu, propagandisku, tehnoloģisku vai cita veida atbalstu personām, kuras veikušas genocīdu, noziegumus pret cilvēci, kara noziegumus vai arī persona pati piedalījusies šādu darbību veikšanā. Deputātiem vēl jāizlēma, vai atbalsta sniegšana tiks konstatēta ar valsts drošības iestādes atzinumu, vai būs nepieciešams tiesas spriedums, kā to norāda Ārlietu ministrija. Mēs tiešām esam precīzi kā snaiperi, jo mēs nevaram atļauties neprecīzas redakcijas, kas pēc tam var raisīt problēmas valstī. Ir karalaiks situācija, un man ir vienreiz lūgums. Cienījumie kolēģi, neiegrimsim šoreiz juridiskās ekvilibristikās, cēloņu sakarību meklēšanas, kuras varētu rasties pirms cēloņiem un ņemot vērā sekas, un kāds un cik nu piedodiet lūdzu, cik kurš gudrs izskatīsies. Latvijas pilsonība personai varētu atņemt tikai tajā gadījumā, ja pilsonības atņemšanas rezultātā persona nekļūs par bezvalstnieku, tādējādi nepārkāpjot Latvijas uzņemtās starptautiskās saistības. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.